Tu jūties vienā brīdī, ka viņš tā kā strādīja. Tā nerīk tev nekas. Gunār, ko jūs darīt tagad pastāst? Tagad viņš planēja. Nu, mēs ar Mārku. Mēs studējies. Nē, vienojamies, ka viņš man iemācīs makšķirēt. Nu, es varētu teikt, ka viņš es iemācīs makšķirēt, tagad es varu kaut ko parādīt. Smieklīgākais ir tas, ka jūs temperatūru zonu nolikt ir tur, bet makšķirēt ir te. Paskaties, uzreiz veču daudz un viss aktivitātes notiek, un zirfiņas par kādiem tik izstāst. Bet tu tagad izstāst, kā tagad īsti pareizi? Tev skaties, tu tev reku jau īstenībā. Nē, vēl nav. Šitais tas, ka bišķi piedamco, kaut kas tur ir, bet es domāju, ka tikpat labi tā, ka tas sviniņš puļājās. Es tev tās bļitkiņas uzliku tādas, kas kustās. Ja tā, kad citīsies asāk bišķi, tad būs. Man kā ne, lai tu makšķirīši. Bet tev viena zivu pietiks? Nu, man ir... Nē, no ir trīs. Tagad es teikšu vēl cārā, tad tev jāpaņem ir vēl tā, un mēs šo tev jāgrīt vienkārši. Tāpēc vēl nevajag, man liekas, ka viņš ir pavivinājums. Tas pavivinājums strādā. Es uztaisīšu tīt otru, lai mēs varam makšķirēt kopā, lai viss var teikt, ka mēs makšķējam kopā. Nu, nezinu, es pat domāju, ka tu tikai mācēji tajā brīdī zubrīties, nezinu. Man pārēc zubrītās brīdī, ja?